Re, viss ēters ir te! Latvijā šogad šī ir pirmā nedēļas nogale, kurā nav jāievēro komandanta stunda. Biežāk un epidemioloģiski nozīmīgāku pārkāpumu notiekot dienas gaišajā laikā. Tādēļ tad ir nepieciešama stingrāka kontrola, uzsver valsts policija. Kā ar drošības pasākumu ievērošanu klājas šodien, skaidroja Dāvids Freidenfelds. Šajā ziemā daudz brīvo laiku pavada svaigā gaisā. Kā norāda arī mūsu uzrunātie cilvēki, laiks ir labs un ziemaspriekiem ļoti pateicīgs. Kāds distances slēpošanas cienītājs, kur satiekam biķernieku trases malā, atzīst, ka šoziem uz slēpēm nobrauc vairāk kilometru kā jebkad. Kādas 150, 200 varbūt. Ir baigi farši. Vai izdodas arī ievērot visas distances rindās? Savas inventāras te nav jāstāv rindā, tā kā tikai jāuzvelk, slēpi, zabak un aiziet. Pie slēpju nomu punktiem iepriekš veidojušās garas rindas. Šodien gan cilvēki ir mazāk un rinda uz priekšu virzās raiti. Pirmo reizi iegodīgi. Ilgi bija jāstāv rindā pēc slēpēm? Nē, kādas 5 minūtes varbūt. Pat brīnums, ka šodien tik maz rindi. Kopā ar valsts policiju apskatām vairākas trases un laukumiņus, kuros var veidoties pulcēšanās. Svaigā gaisā pārkāpumi esot reti. Visbiežāk gadās, ka cilvēki rindās stāv pārāk cieši. Šodienas novērojumi pozitīvi, labs laiks priekš atpūtas, cilvēki izmanto savu brīvo laiku, lai nevis kopotos kaut kādos dzīvokļos vai atsevišķās pirtiņās vai jebkur citur, ja, kur ir lielāks risks inficēties, bet taisni svaigā dabā, svaigā gaisā, slēpo, slido. Konflikta situācijas gan ir biežākas veikalos. Arī mēs, dodoties kopā ar policiju pārbaudīt kādu tirdzniecības centru, sadzirdam, ka tiekam nosaukti par klauniem. Jūs šķērjat manas maksāto naudu, izlaist par visu, nekārši vienkārši strādāt. Diemžēl šobrīd tā situācija ir tā, ka cilvēki ir dēļ ierobežojumiem praktiski uz jebkuru aizrādījumu reaģē diezgan asi un ļoti viegli tātad agresija izraisām, tāpēc mūsu darbs šobrīd ir mazliet sarežģītāk nekā agrāk. Vienīgais sots, ko šodien piemēroja policisti, ar kuriem kopā devāmies pārbaudē, bija veikala telpās par maskas nelietošanu. Policisti arī norāda, ka biežākie pārkāpēji ir klienti, nevis paši veikali. Arī šajā tirdzniecības centrā viss bija kārtībā. Atļauto cilvēku skaits norādīts un tiek ievērots. Klientu uzskaits sistēma darbojas un atbildīgā persona nozīmēta. Policisti, ar kuriem izbraukumā devāmies šodien, uzskata, ka šādas pārbaudes dienas laikā ir vērtīgāks nekā komandanta stundu reidi naktīs. Vērtīgāks viņš tomēr ir dienā, jo tā kustība tomēr lielāka dienā nekā naktī. Jo naktī tāpat tās cilvēki arī pārvietojās pa vienam, maksimums kādi 2-3 cilvēki kopā. A dienā tomēr ir lielāks tas cilvēku bars. Gribu, lai cilvēki izmanto šo labo laiku, iet dabā atpūšās un izvairās no kopējām māju pasēdēšanām, ar vairākām mājasaimniecībām kopā. Valsts policija atgādina, ka 2 metru distanci jāievēro ne tikai sabiedriskajā transportā un veikalos, bet arī, piemēram, gaidot savas slēpes. Dāvids Frenefelds, Aigars Koviļevskis, Latvijas televīzija.